Šīs stundas temats ir saistīts ar to, cik daudzveidīgi un dažādi ir putni. Tātad stundas tēma ir putnu daudzveidība un izplatība, un grāmatā par to var lasīt 80. līdz 85. Lapas pusē. Šīs stundas laikā tev vajag novērtēt putnu daudzveidību, kāda ir putnu nozīme dabā un cilvēku dzīvē, un iepazīt vismaz dažus no Latvijā biežāk sastopamajiem putniem. Putnu dzīvesveids ļoti daudzveidīgs, un šajā kadrā nedaudz par putnu dzīvesveidu no tā viedokļa, kur tie ligzdo, kur tie atrodas gada laikā. Pēc šī te parametra putnus var iedalīt vairākās grupās. Ir migrācija kā process, un pēc tā putnus iedala nometniekos, klejotājos, gājputnos un caurceļotājos. Migrācija ir pārvietošanās no ziemas uz vasaras mītnēm un atpakaļ. Un dažādiem putniem migrācija izpaužas dažādi. Nometnieki visu gadu uzturas vienā un tajā pašā vietā. Piemēram, vārnas, krauķi visu vasaru, visu rudeni, visu ziemu un pavasari dzīvo tajā vietā, kur ir to ligzdas, un atšķirās tikai viņu uzvedība dažādos gadalaikos. Klejotāji veic pārlidojumu uz ziemā, tad ja tiem pietrūkst barības, bet šiem putniem nav konkrētu ziemošanas vietu, nav tā, ka viņam ir konkrēts mērķis, ko būtu jāsasniedz. Tad šajā vietā barības nav, palido citur, tur barība ir un tur viņa arī paliek, kamēr barība pietiek. Gājputni ir tie, kuriem ligzdošanas vietas ir ļoti tālu no ziemošanas vietām. Tātad, piemēram, mūsu Latvijas lielākais ceļotājs gājputnis Baltais stārķis ligzdo Latvijā, bet ziemot lido uz Āfriku. Ziemošanas vietā viņiem ligzdu nav un mazuļu nav. Tur viņi barojas un pēc tam, kad pie mums atkal iestājas pavasaris, atgriežas un šeit būvē ligzdas un audzina mazuļus. Caurceļotāji ir tie, kas teritorijā uzturās īslaicīgi. Tie te neziemo un neligzdo. Piemēram, Latvijā tādas ir zīdastes, kuras pie mums ir tikai īsu brīdi atpūšās, kamēr tās no ziemeļos tālākām ligzdošanas vietām ceļo uz dienvidu pusi, tālāk vēl uz dienvidiem, uz tām vietām, kur tie ziemos. Migrāciju pēta vairākā metodēm. Tiek uzskatīts, ka migrācijas pētīšanas metodes pirmais rosinātājs bija viens stārķis, kurš tika atrasts ar būtu spārnā. Un izpētot šo būtu, tika secināts, ka stārķis šo būtu savā spārnā varēja dabūt tikai Āfrikā. Un tā radās pirmā doma, ka stārķi varētu ziemot Āfrikā. Nu, tiesa, gan zinātniekiem šķita neticami, ka ar būtu spārnā stārķis spējas tik tālu atlidot, bet nu, šis konkrētais stārķis to spēja. Tātad viena no metodēm ir gradzenošana. Gradzenošana tas nozīmē, ka uz putna kājas vai putniem ar garajiem kakliem uz kakla, piemēram gulbjiem, tiek uzlikts gradzens. Gradzena veids ir raksturīgs katrai sugai un uz katra gradzena ir numurs. Un ja cilvēks vienalga, kurā pasaules vietā atrod putnu ar gradzenu vai tikai gradzenu, tad viņa pienākums būtu ziņot savas valsts putnu pētniekiem jeb ornitologiem, kur viņi ir atraduši šo gradzenu, vai tas gradzens ir kopā ar putnu, vai putnas ir dzīves nofotografēts vai atrasts beigts, un gradzena numuru. Latvijā tāda ir ornitoloģijas biedrība, kuras kontaktus viegli var atrast internetā. Ja tev izdodas, piemēram, nofotografēt putnu gradzenu, un putna gradzena numurs ir salasāms, tad vajadzētu viņiem par to paziņot. Otrs dārgāks veids ir raidītāju uzlikšana. Šajā attēlā redzams melnais stārķis, kuram tiek piestiprināts raidītājs, un tas jau parāda ceļošanas ceļu daudz precīzāk, jo raida atrašanās vietu nepārtraukti, un tāpēc ir iespējams arī noteikt, kurā brīdī stārķis ir atpūties, kur tas ir pagaidījis, lai uzņemtu spēkus un precīzi maršrutu, kā tas nonācis līdz ziemošanas vietai. Putnu klasi iedala 27 kārtās.
Latvijā no šiem 27 kārtām ir pārstāvētas 19. Protams, ka nav iespējams iepazīt visus putnus. Latvijā ir nedaudz pāri pa 230 putnu sugām reģistrēts, bet biežāk redzētos vai dzirdētos putnus iepazīt vajadzētu. Mēģina kādu no tiem atcerēties. Visizplatītākais virbuļveidīgo kārta, pie tās pieder puse pasaules sugu, lielākā daļa no šiem putniem ļoti skaisti dzied, lielākā daļa no šiem putniem ir kukaiņēdāji, un parasti zvirbuļa izmērā vai nedaudz lielāki vai mazāki. Cirulis maz redzēts droši vien, tāpēc, ka tas ligzdo pļavās un ir diezgan neuzkrītoši krāsots, bet cīruli mēs dzirdam čivinam augstu debesīs virs mums. Cīrulis paceļas pirms ligzdas ļoti augstu debesīs, un čivina tādā veidā nododot savu ziņu, ka te ir viņa ligzda un ka mātīte var ierasties šo ligzdu ieņemt. Un tas skan šādi. Bezdalīgas ļoti bieži iekārtojas pie lauku mājām. Cilvēki bezdalīgas mēdz sajaukt ar svīrēm un ar čurkstēm. Pilsētā biežāk būs čurkstes akmeņa smilšainās krasmalās, piemēram, mums pastas salā smilšu skulptūrās ļoti labprāt čurkstes dzīvo. Un svīres ļoti labprāt būvē savas dubļu mājas daudzdzīvokļu namu jumtu apakšās. Bezdalīga atšķirās ar to, ka tai ir šis te grūzganais krāsojums uz galviņas, un tātad tā taisa ligzdas no māla un savām siekalām un pielipina zem jumtu pārkarēm. Bezdalīga ir īpaši ar to, ka tā praktiski visu dara lidojot, pat guļ lidojot. Un nosēžās ļoti reti kaut kur citur, parasti tikai pie savas mājas. Bezdalīgas dziesma. Baltā cīlava pilsētās un laukos redzama bieži, arī Jelgavā tā staigā. Cielu var atpazīt pēc tā, ka tā ir ļoti gara aste, un staigājot viņa aste šūpina uz augšu uz leju, un arī lidojot, lido nedaudz tā uz augšu uz leju. Baltā cielava ir Latvijas nacionālais putns, un to būtu jāpazīst katram Latvijas iedzīvotājam. Cielavas balss. Ir sastopama gan parkos, gan pie mājām, gan mežos, un tūlīt atskaņošu zīlītes balsi, kuras signalizē par pavasara iestāšanos. Tad, kad dzirdi šo zīlītes dziesmu, tad zini, pavasaris ir klāt. Strazdi ļoti labprāt dzīvo dārzos, un tie dārzos ir vajadzīgi, jo tie apēd kukaiņus, kas citādi apēstu mūsu ražu. Nu, ja viņiem būs maz kukaiņu un daudz ķiršu, tad strazdi labprāt ēdīs arī ķiršus. Izplatīti putni gan pilsētā, gan laukos ir vārnas. Tie ir lielākie zirbuļveidīgie putni, vēl lielāki ir tikai kraukļi, un vārnas ēd visu, ko vien var dabūt. Sākot ar mazākiem dzīvniekiem, atkritumiem un visādām citādām lietām. Tāpēc vārnām patīk pilsētās, jo pilsētās atkritumi ir daudz. Vārnām pašām droši vien šķiet, ka tās dzied skaisti, Thank you.
Latvijas zvirbuļveidīgais krauklis. Diez vai to tik bieži redzēsim kā vānes, bet arī diezgan izplatīti putni, kas var aiznest arī mazākus mājdzīvniekus, arī tāpat kā vānes sēd visu. Žagata ir viens no skaistākajiem zvirbuļveidīgajiem putniem, ļoti košs, ar garu košu asti. Un žagatām tiešām patīk spīdīgas lietas, tās ar tām mēdz izrotāt savas ligzdas. Tāpēc, ja žagata ieraudzīs kaut ko spīguļojošu, tā varētu gribēt to paņemt. Sīlis ir Latvijas papagailis. Sīļi māk atdaļināt dažādas skaņas, un ir pat dzirdēts tāds stāsts, ka sīlis ir iemācījies kādā lauku sētā atdaļināt vārtiņu čīkstēšanu. Un sīlis to izmantojas katru reizi, kad šīs mājas sunim ārā iznes cēdienas. Tad sīlis izdarīs tādu skaņu tā kā čīksta vārtiņi, suns aizskrēja pie vārtiņiem skatīties, kas ir atnācis, un sīlis pa to laiku dabu ēdienu. Tātad putni ir pietiekami gudri, lai iemācītos jaunas prasmes. Ir putns, kurš, kā stāsta leģenda, māk dzert tikai no koku lapām, droši vien, ka tā nav taisnība, bet taisnība ir tas, ka vālodzes dziesma parasti dzirdama pirms lietus. Lakstīgali ir ļoti neuzskrītoši putniņš, to ir grūti ieraudzīt, bet lakstīgalas dziesma ir viss skaistākā zirbuļveidīgo putnu dziesma Latvijā. Un varbūt ne tikai Latvijā. Veidīgo putnu visklasiskākais pārstāvis zvirbulis. Parādīšu tūlīt skaņu, ka, ja jūs tādu varat dzirdēt ziemā, tas nozīmē, ka tūlīt būs silts laiks. Jo šādi te zvirbuļi sametas kopā kādos krūmājos un visi kopā čivina tieši tad, kad vēsais laiks iet uz beigām un dojas siltumus. Lielākā daļa zirbuļveidīgo putnu ir kukaiņēdāji, tad tie ļoti veiksmīgi tiek galā ar dažādiem kukaiņiem un to kāpuriem, kas varētu apēst cilvēku audzētos augļus, un tāpēc šo putnu klābotnu dārzos ir ļoti vēlama. Tārtiņveidīgie putni dzīvo pie ūdeņiem, tad nevis tārtiņ, bet tārtiņveidīgie. Un viens no izplatītākajiem ir upes tārtiņš, un ticamākais, ka to esi redzējis pie jūras. Tāds maziņš brungans putniņš staigā jūras krastā. Tad, kad runājām par putnu pielāgojumiem ārējā uzbūvē, tad mēs runājām, ka ūdens putniem parasti kājas ir garākas, pirksti garāki, lai tie varētu staigāt pa dūņām, neiegrimstot. Un ja viņš dziļākos ūdeņos iegūs barību, būs garāks knābis, šis pilnīgi noteikti pārtiek no kukaiņiem, jo knābīts ir īsāks un skrupāks. Latvijas lepnums.
Ļoti daudzās Eiropas valstīs ķīvītes ir gājušas bojā pilnībā. Mums ķīvītes ligzdo pļavās, kuras saplūst. Tās ir palieņu pļavas, un mums tuvākā palienes pļava ir tepat blakus pilī, kur ķīvītes ligzdo. Arī var redzēt, ka bridēja putnas, tad garas kājas ar gariem izplastiem pirkstiem. Un bradājot pa ūdeni, tās meklē dažādas kukainīšus un dažādas citas lietas, ko ūdenī varētu apēst. Un ķīvītes nosaukums radies no tās dziesmas. Ķīvit, ķīvit, mēģina saklausīt. Vēl varēja dzirdēt kadrā mērkaziņu. Mērkaziņa arī bradājoša putnes ar ļoti garu knābi, tad tā jau dziļākos ūdeņos meklē ēdienu. Un padomā, no kā mērkaziņa ir dabūjusi savu nosaukumu. Arī sloka ir bridēja putnes, kas pārtiek no kāpuriem, kukaiņiem, tārpiem, kas atrodas slapjās vietās, slapjās pļavās un ūdeņu piekristēs. Svarbis izklausās nedaudz, vai ne? Sudrabkājas drīz visiem pilsētniekiem būs apnikušas. Arī kājas pārcēlušās uz dzīvi pilsētās, jo tie ir vieglāk dabūt ēdienu. Lielais ķīris arī viens no kaiveidīgajiem putniem. Zosveidīgo kārtā arī ietilpst ūdens putni, bet šiem putniem kāju pirkstus savieno peldplēve. Tātad tie jau nebradā pa ūdeni, bet peld pa ūdeni un meklē ēdienu ūdenī, iegremdējoties dziļāk vai seklāk. Mazais gulbis. Sējas zosis dažkārt nodara lielu ļaunumu laukiem, jo tās ir sapratušas, kur tikko iesēta labība un to izēda. Meža pīles ļoti labprāt dzīvo arī pilsētās, kur ir cilvēki, jo ir iemācījušās, ka cilvēki dod ēdienu, bet jāatcerās, ka pīlēm nevajadzētu dot maizi, jo maize piesārņo ūdeni un pīļu kuņģiem nav nemaz tik laba, bet jāizvēlās labāk kādas salātu lapas vai kaut ko tam līdzīgu. Un vēl, ja mēs esam pīles sākuši barot, tās jābaro visu gadu, jo, ja pīlēm vai gulbjiem ir ēdienas, tās nelidos siltajām zemēm, tās paliek pie mums pa ziemu. Un, ja mēs vēlāk ziemā viņas nebarosim, viņas vienkārši nomirs badā. Piekunveidīgi ir dienas plēsīgi putni, knābis tiem ir īss un ieliekts, nagi ir asi un līki, ar ļoti spēcīgiem kāju pirkstiem, un piekunveidīgie visi plēsīgie dzīvnieki, kas pārtiek no sīkākiem dzīvniekiem. Un var arī lauku mājās aiznest projām cāļus, pīlēnus, zoslēnus un arī kādu kaķi. Mazais ērglis viens no lielākajiem piekunveidīgajiem. Bet balstiņa. Zivju ērglis arī diezgan liels, pārtiek, kā jau nosaukums rāda, pamatā no zivīm un dzīvo tūmā ūdeņiem. Purva piekūns maziņāks, tas vairāk pārtiks no mazākiem dzīvnieciņiem, piemēram no pelēm.
bet šie putni medī naktī. Tāpēc viņam galva ir ļoti liela un apaļa, galva ļoti daudz grozīt, spalvas ir ļoti, ļoti mīkstas, tāpēc tās lido pilnīgi bez skaņas, un ļoti labi redz tumsā un ļoti, ļoti labi dzird. Tātad ļoti labi nakts mednieki. Visbiežāk sastopama meža pūce, arī tepat pils parkā meža pūces dzīvo, jo tam patīk lieli dobumaini koki. Vismazākais Latvijas pūčveidīgais putnis ir apodziņš. Vistveidīgo kārta nav tikai vistas, tie ir citi putni. Vistveidīgie putni neveido pārus, ir riesta dejas, un pēc riesta mātītes un tēviņi šķirās, un tālāk par mazuļiem rūpējas tikai mātīte. Mežirbe. Rubenis ir viens no skaistākajiem vistveidīgo putnu pārstāvjiem. Šis ir rubeņu tēviņš, ļoti košs, ļoti krāsains, un dejo savas riesta dejas un dzied riesta dziesmas tā, ka neko citu apkārt nedzird. Tāpēc par tādiem cilvēkiem, kuri runā citus neklausoties, saka, tu tā kā tāds rubenis. Šī viņa skaistā riesta dziesma. Vasarā, bet ziemā dziemo zem sniega. Paipalas, viena no mazākajiem visveidīgajiem putniņiem, dzīvo arī savvaļā, ne tikai fermās. Pie baložveidīgo kārtas Latvijā ir nedaudz reta sastopums meža balodis, ne tikai mājas balodis, kuru mēs esam pieraduši redzēt. Dziesma diezgan līdzīga. Bet ļoti skaista dziesma ir Gredzenu ubelē, kura Latvijā ir reta sastopama. Ja brauksi tālāk uz dienvidiem, dienvidos Gredzenu ubelis ir sastopamas daudz biežāk, un dienvidu naktīs un siltos vakaros tā ir raksturīgākā skaņa. Dzegužveidīgo kārtu Latvijā pārstāv viens putnis, dzeguze. Tas ir tas putnis, kurš nedēļ olas savās ligzdās, bet pie citiem putnēniem, jo viņa nemāk pabarot savu bērnu ar nematainiem kāpuriem. Pati šī dzeguze ēd matainos kāpurus, kas ir ļoti, ļoti vajadzīgs, lai saglabātos meži, lai šie matainie kāpuļi nenoēd visas priedes un egles. Un tāpēc, it kā darot lietas, kas mums nepatīk, ka kāds savus mazuļus liek citās ligzdās, tomēr dzeguze mūsu mežos ir ļoti vajadzīga. Visskaistākie Latvijas putni ir diezgan reti sastopami, un pieder zaļvārnveidīgajiem. Viens no tādiem ir pupuķis, kurš ļoti labprāt dzīvo arī dārzos. Zaļā vārna, kura nemaz nav vārna, bet izskatās līdzīgi, bet skaista ļoti krāsā. Ir balss kā vārna. Dzerveidīgie putni ir ļoti gari, ar gariem un slaidiem knābiem, garām kājām, jo tie dzīvo pie ūdeņiem. Latvijā dzerves pulcējas lielos baros, un dzervēm ir ļoti, ļoti skaistas dejas, tāpēc putnu pētnieki pat no citām pasaules valstīm brauc pie mums skatīties šos skaistos putnus, kad tie dejo. Griezi
ir tas putns, par kuru leģenda stāsta, ka tas visu laiku ejot tikai ar kājām un nekad nelidojot. Nu, lido, bet grieze nav ļoti laba lidotāja. Tā ir ļoti spēcīgi attīstītas kājas un tā tiešām labāk pārvietojas ar kājām. Un tā kā lielu daļu ceļa grieze veica kājām, tad tā pie mums ierodās pavasarī viena no pēdējiem putniem, maijā, un viena no pirmajām dodas projām uz siltajām zemēm uz ziemošanas vietām. Grieze dabūjas savas nosaukumu no skaņas, kuru daudzi no pilsētas bērniem vairs nav dzirdējuši. Skaņa atgādina izskapts asināšanu. Griezes pasaulē palikušas ļoti maz. Latvijā griežu skaits ir viens no lielākajiem pasaulē, un arī mūsu pils salā griezes dzīvo. Stārpvēdīgie putni ir lieli, lielākoties dzīvo tropos, pie mums dzīvo tikai divi stārpvēdīgie putni – baltais stārķis un melnais stārķis. Ja balto stārķi mēs redzam pilsētās, un lauku mājās, tad melnais stārķis dzīvo tikai meža biezoknī, un viņam nepatīk cilvēku klātbūtne. No tātad putnus iedala vairākās kārtās, un šeit ir neliels kopsavilkums par to, kā sauc putnu kārtas un kā tie izskatās. Pārstāvji ir putnu sugas. Būtu ļoti labi, ja šajā brīdī tu apturētu video un mēģinātu šo tabulu aizpildīt patstāvīgi. Un pēc tam, kad tabula aizpildīta, paskatīties, varbūt kaut kā var vēl papildināt vai savienot abas divas tabulas kopā. Tad es esmu ierakstījusi par zvirbuļveidīgajiem, ka tie mazi dziedājotāji putni, piemēram, zīlītes un vārnas. Zosveidīgie ar garu kaklu, peldplēvēm, starpkāju pirkstiem un tie ir ūdens putni, piemēram, zosas, bīles un gulbi. Tātim veidīgie bridēja putni, tāpēc garš knābis, garas kājas, ķīvītes, kājas. Dzervēdīgie ar garas kājas, gari kakli, gari pirksti, dzīvot ūdeņu tūmā, griezes, dzerves. Piekūnveidīgie. Plēsīgi putni ar īsu līku knābi, līkiem nagiem, ļoti labu redzi, medī dienā, ērgļi, vanagi, piekūni. Pūčveidīgie, arī knābis ir īsu un līks un nagi ir līki, bet tā kā tie ir naktsplēsēji, tad tiem ir daudz labāk attīstīta naktsredze un dzirde un ļoti mīkstas spalvas klusam lidojumam, pūces, ūpji, apogi. Vistveidīgie. Ar īsām kājām, īsu knābi un ļoti, ļoti košiem skaistiem tēviņiem. Un tad vistas, tītari un rubeņi. Varbūt, ka tu esi atradis arī vēl citu kārtu raksturojumu. Ļoti labi. Nākamajā stundā ir pārbaudes darbs par putniem. Var izmantot šīs te video stundas. Var izmantot mācību grāmatu. Var izpildīt paškontroles uzdevumus 88. 89. Lapas pusē. Ja ir vēlēšanās, šos uzdevumus var man atsūtīt, lai es paskatos, vai izdodās tik galā pareizi. Un, ja kādam šķiet, ka viss ļoti grūti, jums tagad ir iespēja veidot īsas atgādnes, jo garos materiālos jums nebūs laika meklēt atbildes. Bet, ja būsiet izveidojuši špikerīšus jeb atgādnes, tad jūs paspēsiet to izmantot arī kontroldarbā. Pēc šīs stundas jums jāmāk novērtēt putnu daudzveidību, kāda ir putnu nozīme dabā, tad pamatā, ko tie ēd un kas viņu sēd, kāda nozīme cilvēku dzīvē, vai mums ir labi, ka viņi ēd to, ko viņi ēd vai ne, un kā mēs pret šiem putniem izturamies, un būtu jāmāk pazīt Latvijas izplatītākos putnus, zīlītes, zvirbuļus un dažus citus, kas biežāk sastopami.